Mēs šobrīd atrodamies bijušajā virsardzes priekšnieka kabinetā, kurš mums līdzīgā veidā ir arī iekārtots šobrīd. Šeit mēs esam apvienojuši tātad šo agrāko priekšnieka kabineta iekārtojumu ar vēsturisku ekspozīciju par laika posmu, kas ir padomju okupācijas gadi. Vienā no populārākajiem Liepājas turisma objektiem Karos cietumā muzejs iekārtots jau kopš 2005. Gada, izmantojot iedzīvotāju dāvinātus Karostā atrastus un iegādātus priekšmetus. Tomēr līdz šim tas vairāk bija kā krātuve, ko interesanti varēja aplūkot tikai gida pavadībā. Problēma bija tāda, ka tad ekskursijā esot cilvēkam ir ierobežots laika daudzums. Tik cik ilgi gids viņš šeit pavada, tik viņš šeit to laiku arī ir. Bet mēs sapratām, ka nu, ir cilvēkam ar to mazo laika brītiņu pietiek, bet ir citi, kas vēlētos šeit pavadīt ilgāku laiku, jo šie priekšmeti šeit tiešām ir interesanti. Tā nu ir pašvaldības līdzfinansējuma izveidotas divas jaunas ekspozīcijas, kur katram priekšmetam pielikt plāksnīti ar paskaidrojošu informāciju. Līdz ar to apmeklētāji arī bez gida var uzzināt, piemēram, kurā gadā ražots cietuma komandiera telefons un cik jaudīgs sakars tas savulaik spēja nodrošināt. Daudzas eksponātus arī drīkst aptaustīt. Tādā ziņā liela piekrišana ir pasaulē populārākajam automātiskajam ierocim Kalašnikovam. Neuztraucieties, šīs ir replikas, bet replikas ir ļoti skaistas, viņas svarā ir ļoti tuvu oriģinālam un viss ļoti smuki, arī klikšķi. Muzejā var apskatīt arī Ļeņina kopotos rakstus, gāzmaskas, padomju armijas formas tērpus un apbalvojumus. Apmeklētāja interese par tā laika vēsturi esot liela, un gadā cietumu un tā muzeja apmeklē 25 līdz 30 tūkstoši cilvēku no visas pasaules. Kopš kara sākuma Ukrainā bijuši vairāk gadījumu, kad gidiem nācies runāt ne tikai par pagātni, bet arī pašreizējo ģeopolitisko situāciju. Mēs lieliski zinām, ka ne visi cilvēki arī atbalsta Ukrainas, jā. Ne visi cilvēki pareizi izvērtē to, ka viena valsts uzbruk otrai. Nu, tā ir, diemžēl, tā ir mūsu realitāte. Tad sanāk, ka šajā ekspozīcijā raisās arī diskusijas? Diskusijas sāk raisīties jau laukā, kad mēs sākam ekskursiju. No mūsu puses ir jādara visu, lai vēsturi ir pareizi atspoguļot, tātad mums ir jāstāst par to, kas tiešām ir noticis, par aneksiju, par okupāciju, par visiem šiem gadiem, par propagandu. Šobrīd Karos cietuma muzeja darbinieki sadarbībā ar Latvijas kara muzeja speciālistiem sākuši šīs 20. Gadsimta sākumā celtās ēkas vēstures rūpīgi izpēti, lai izveidot tai veltītu ekspozīciju. Tāpat atsevišķas ekspozīcijas šogad tiks iekārtotas par civilo aizsardzību un padomju pilsoņu sadzīvi. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.